Re, viss ēters ir te! Augstākās izglītības iestādes sāk īstenot valdības noteikumus ārkārtējās situācijas laikā. Studenti, kuri nav vakcinējušies pret COVID-19 un ir bez negatīva testa, nevar piedalīties klātienes mācībās. Tas attiecas arī uz dzīvošanu dienesta viesnīcā. Dažas augstskolas jau laužušas līgumu ar studentiem, kuriem nav sadarbspējīga certifikāta. Jau kopš septembra sākuma, kad arī augstākās izglītības iestādēs daļu studiju procesa tiek organizēta attālināti, studentu kopmītnes ir mazāk apdzīvotas. Nu, tajās valdīs vēl lielāks klusums, jo daudziem studentiem, kuri nav vakcinējušies, nāks tās atstāt. Šobrīd no Latvijas universitātes dienesta 5 viesnīcām ir izbraukuši aptuveni 30 īrnieki, kuriem nav bijis vakcinācijas vai Covid pārslimošanas certifikāts. Latvijas studenti būs apmēram 20. Un ārvalstnieki ir vairāk kā 10. Ir 10 studējošie, kas šobrīd izrakstās. Jaunieši sapratuši, ka viņi nevar klātienē studijās būt. Un līdz ar to viņiem nav jēgas, ar ko jāsdzīvot. Vidzemes augstskolā savukārt stāsta, nav precīzi zināms, cik daudz studentu, tāpēc, ka nav vakcinējušies pret COVID-19, pametuši kopmītnes. Studentiem pašiem ir vienmēr savs redzējums uz tām lietām, un mēs neesam vienkārši precizējuši. Bet to, kas Vidzemes augstskolas kopmītnes šobrīd nedzīvo, vai studenti, kas nav vakcinējušies, to gan es varu apliecināt. Tikmēr Daugavpils universitātē jau sākotnēji tiem studentiem, kuri bija uzsākuši vakcinācijas kursu, kopmītnēs tika piedāvāts atsevišķs stāvs. Tagad visi, kuri uzturas kopmītnēs, ir vakcinēti. Arī Rīgas Tehniskā universitāte radusi līdzīgu risinājumu. Jā, mēs esam atraduši īpašu veidu, kā viņiem palīdzēt, proti ar papildus epidemioloģiskiem drošības noteikumiem, epidemioloģisko drošības protokolu un arī meklējot dažādas izvietošanas geogrāfiski, lai viņiem būtu pēc iespējas maz saskarsme ar citiem studējošiem līdz brīdim, kamēr viņiem pabeigsies šis vakcinācijas kurs. Augstskolās vēl arī piebilst, daļa studentu nogaidījuši līdz pēdējiem brīdim un paredzot, ka prasības kļūst stingrākas, ir uzsākuši vakcināciju pret COVID-19. Emīls Višķers, RTV.